Man sauc Jānis Imanovska, un jā, ko es daru, es esmu ķīmiķa un vides inženiere, un es konsultēju un rakstu un mācu par to, kā radīt videi draudzīgus produktus un arī kā atpazīt. Un man gan jāsāk, ka ar to, ka videi draudzīgs produkts nebūtu arī zinātniski teikt, mums ir jāsaka produkts ar mazāku ietekmu uz vidi. Aprits ekonomika kā nepieciešamība un inovācija virzītāja spēks, un kāpēc tas tik ļoti sadar kopā. Un mēs zinām, ka mēs šobrīd dzīvojam tā saucamajā lineārajā ekonomikā. Ko tas nozīmē? Mēs iegūstam izaivielas, mēs radam kaut kādu produktu, mēs to produktu lietojam, vispirms pārdodam, kāds cits viņu lieto, un nevienu īsti neuztrauc par to, kas ar šo produktu notiek pašās beigās, un kur tas aiziet. Un vairumā gadījumā tas aiziet vienkārši atkritumos. Piemēram, aprēķina liecina, ka kaut kur apmēram 95-90% visu izaivielu, kuras mēs esam iegūši, tomēr aiziet atkritumos, neatgriežās tālāk. Un aprits ekonomikas ideja ir pāriet uz to saucamo aprits ekonomiku. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs nedzīvojam ar ideju radīt atkritumus. Faktiski, viens produkts beigās, kad šis produkts mums vairs nav nepieciešams, var atgriezties atpakaļ kā izaiviela, un no šī produkta mēs varam radīt jaunus produktus. Protams, šī ideja ir ārkārtīgi izaicinoša, bet vispirms es jums gribu pastāstīt, ka mums faktiski nebija citas iespējas. Mums aprits ekonomika ir vienkārši nenovēršama. Un par to runā jau diezgan sen, tas ir pirms 50 gadiem Massachusetts tehnoloģija institūts publicēja grāmatu par zemes robežām, un tur viņi prognozēja, ka apmēram 2030. Gados mēs jau būsim krietni pārtērējuši pieejamos resursus, krietni piesārņojuši zemeslodi, un mūs kā cilvēci sagaida diezgan lielas pārmaiņas. Protams, toreiz, kad viņi nāca klajā ar šīm prognozēm, neviens tam, viņus ļoti kritizēja, teica, ka viņi pārspīlē, bet 2000. Gadā atkārtojot šos prognozes, bija skaidrs, ka mēs virzāmies tieši tajā virzienā. Jūs varat redzēt raustītās līnijas kā prognozes un traknās līnijas kā realitāte, un jūs redzat, mēs esam dzīvojuši diezgan atbilstoši viņu prognozēm. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir ļoti nopietni jādomā par to, kā mēs izmantojam izaivielas resursus un par to, ka mēs nedrīkstam šos resursus izmantot, viņiem ir robežas. Tiem ir jāatgriežās apritē, un mums ir jāiemācās izmantot resursus ilglaicīgi, bez nonākšanas atkritumos. Šo vai kāds ir redzējis šādu attēlu, kas tas varētu būt? Svītrkots, jā, vai arī latviešu tautas tērpu audums, jā. Tieši tā, tie ir laika apstākļu deķi. Tas ir tas, kā šobrīd mēs pietiekoši daudz zinām par klimata pārmaiņām. Tātad zilās strīpiņas ir vēsie gadi, un sarkanās strīpiņas ir sarkane, karstie gadi, un šis deķīts ir mērījumu ir uzlikt no 1900. Gada. Un jūs redziet, ka konstanti paliekam, ejam aizvien vairāk uz sarkano. Ja kādreiz bija stipri vairāk zils, tad šobrīd mēs stipri vairāk ejam uz sarkano. Un, protams, tas ir saistīts ar mūsu rīcību. Mēs arī nedomājam par to, kur tie atkritumi nonāk, bet ļoti daudz atkritumus mēs no Eiropas aizsūtām uz citām valstīm un domājam, viss ir kārtībā, mēs no tiem esam tikuši vaļā. Jautājums ir, kas notiek citās valstīs. Un citās valstīs faktiski šie mūsu paši atkritumi rada ļoti nopietnas vidas problēmas. Aizvien vairāk arī runā par atkritumu ietekmi uz jūras dzīvniekiem, un šobrīd ir skaidrs, ka jūras dzīvnieki, ka pēc kādiem 20 gadiem jūrā būs vairāk plastmasas nekā jūras dzīvnieku, un ik pa brīdiem tiek izskaloti lielie jūras dzīvnieki, šajā gadījumā valis, kurus pārbaudot tiek atklāts, ka viņu kuņas ir pilns ar plastmasas maisiņiem šajā gadījumā. Tieši šim konkrētajam valim 30 plastmasas maisiņi.
Un labi, es jums parādīju piemērus pa citām valstīm, bet mēs neesam pārāk tālu. Šo attēlu jūs noteikti arī esat redzējuši. Tas ir attēls par degšanu slokā. Tātad slokā bija izveidota nelegāla atkrituma izgāstuve. Kāds uzņēmums tur bija aizvedis, kā viņš pats tos nosauca par polimēru materiāliem, bet patiesībā tie bija iepakojuma atkritumi. Un tajā brīdī, kad valsts iestādes un sāk par to pastiprināt interesēties un uzlika prasības, lai to visu sakārto, īsti pirms jāņem tā atkrituma kaudz nodega, radot arī diezgan nopietnu vides piesārņojumu. Tātad mums ir problēmas ar to, ka mēs īsti nezinām, ko darīt ar tiem atkritumiem, mēs nemākam ar viņiem tik galā, mēs mēģinām viņus nu, tā kā, kaut kur aizsūtīt, bet viņi pie mums atgriežas nepatīkamākā veidā, un no otras puses mēs arī esam pienākuši pie tā, ka mēs ārkārtīgi esam iztērējuši tos mums pieejamos resursus. Līdz ar to tas aprits ekonomika ir neapšaubāmi nenovēršama, un uz visiem mums attieksies. Bet kas īsti ir aprits ekonomika? Šo attēlu varbūt jūs jau esat redzējuši. Tas ir 2008. Gadā, kad tika publicēta Eiropas atkrituma direktīva, tā ievies atkritumu hierarhiju, apsaimniekošanas hierarhiju, kur jūs redziet, visaugstākā pati ir tā, kas ar ko mums būtu primāri jānodarbojās, un pēdējā iespēja ir tā, ar ko mēs atkritumus, ko mēs darām ar atkritumiem tikai tad, ja mums nav citas iespējas. Un realitātē viss notiek otrādi, arī ja mēs pastītos piemēram uz Latvijas datiem. Tātad vispirms, pirmais, ar ko vajadzētu strādāt, vispār ir atkrituma novēršana. Pēc tam mazināšana. Tikai tad, ja mēs neesam spējuši novērst un mazināt, mums būtu nepieciešams atkritumus pārstrādāt, obligāti pārstrādāt. Un tikai tad, kad mēs nevaram pārstrādāt atkritumus un atgriezt viņus apritē kā iepriekš, tikai tad mums vajadzētu iegūt no viņiem enerģiju, vai piemēram kompostu. Un apglabāšana ir pati pēdējā lieta, ko mums vajadzētu darīt. Un mēs jau zinām, piemēram, tas, kas notiek Latvijā, apglabāšana, ja mēs skatāmies uz atkritumu straumēm, ir pirmais, ko mēs darām, un visvairāk, ko mēs darām. Jā, jautājums, kas īsti ir apritīgs, man jau uzreiz jāsaka, ka skaidrs atbildes nav. Tieši tas prasa radošumu, un tāpēc nebaidieties eksperimentēt, nav skaidra vai pareizā atbilde, kas ir apritīgs. Piemēram, šajā gadījumā jūs redzat trīs krēslus. Viens krēsls ir certificēts ar cradle to cradle, un tas ir ražots tā, ka nestur bīstams ielas un pilnībā ir pārstrādājams. Otrs krēsls ir viegli notīrāms un izmantotu PET. Un trešais krēsls ir atjaunots no, tas ir 60. Gadu krēsls, tas ir atjaunots, bet iespējams varētu saturēt bīstams vielas, jo 60. Gados bija daudz mazāk ierobežojumi. Visi šīs trīs idejas ir apritīgas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jums neviens nenodos skaidras vadlīnijas, kas tieši ir jādara. Katru reizi tas, ko kāds izlēmi darīt, atkarīgs no vietas, no situācijas, no konteksta. Vēl, ko mēs varam teikt par aprits ekonomikas politiku? Kāpēc es visu laiku saku, no tās mēs neizbēgsim? Pirmkārt, 15. Gadā tika pieņemti ANO ilgtspējīgas attīstības mērķi, un tur jūs varat redzēt 12 atbildīgas patēriņš un ražošana, kas nozīmē, šis ir viens no mērķiem, kas visām, par ko valsts ir vienojušās, arī Latvija, un kur ir prasība par to, ka mēs samazinām enerģijas un resursu patēriņu, samazinām piesārņojumu ražojot. Un ražojam tādus produktus, kas ir ilgtspējīgi. ANO mērķi, protams, ir globāla vienošanās, bet tie ir pārgājuši arī Eiropas Savienības aprits ekonomikas paketē, kas ir nonākusi arī līdz mums. Un ar šo paketu līdz nāk arī daudz pārmaiņas likumdošanas aktos. Mēs, piemēram, zinām, pirms neilgu laika aizliedza mazos plasmas smaisiņus veikalos. Nākošu gadu mēs vairs nevarēsim izmantot vienreizējos šķīvus un traukus, bet tas ir mazākais, ko mēs redzam. Bet būs arī ļoti nopietnas daudzas citas pārmaiņas. Bet kā varētu būt apritīga uzņēmējdarbība un ko tas nozīmē vispār pašiem uzņēmējiem? Un
Te ir kā piemēra, jūs varat redzēt aprits cilpas, un ko tas nozīmē? Es jau jums pašā sākumā teicu, ka vislabā, ka pēdējā iespēja ir tad, kad mēs pārstrādājam. Te jūs redzat produktu izmantošanas laiks, un pats pēdējais, ko mēs ar produktu varam darīt, mēs viņu nododam atkārtotai pārstrādēji. Bet aprits ekonomika paredz daudz citas iespējas, ko mums būtu jāizdara pirms tam. Piemēram, materiāla atkārtot izmantošana. Un starp citu to es arī esmu redzējis Latvijas skolas to dara. Piemēram, ir galds. Galdam nobražājās virsma, skola noņem nost galdu virsmu, galda kājas paliek, uzliek jaunu galdu virsmu, nokrāso galds izskatās kā no jauna. Produktu atkārtot izmantošana arī notiek. Mēs zinām arī tādas, piemēram, to pašu otro elpu, kur viss var aiznest savas mantas un kāds viņas saņems un novalkās. Tāpat arī piemēram, iestādes, kurām ir vajadzīga ļoti jaudīga datortehnika, tad, kad šī datortehnika jau ir morāli nokalpojusi priekš šīs iestādes vajadzībām, šo datortehniku nodot tālāk citām iestādēm, kurām tās vajadzības ir pilnīgi pietiekamas. Vēl viens ļoti svarīgs posms ir uzturēšana un atjauninošana. Tas nozīmē, ka mēs nevis tā daram, nopērkam, salūst, izmetam, un, diemžēl, ļoti bieži tā attīstība uz to ir arī gājusi. Es arī varu pateikt, ka, piemēram, pirms 20 gadiem, kad es studēju Vācijā, es žāvēju mācu fēnu, kas bija tik veca, cik es toreiz. Cik jūsu fēni šobrīd ir veci? Jā, šis ir ļoti, ļoti svarīgs solis, ka mēs mantas, pret mantām izturamies saudzīgi, un mēs pēc iespējas paildzinām mūžu. Šiem mantām, un jūs varbūt arī esat dzirdējuši, ka Eiropas aprits ekonomikas pakete paredz vairāk darba roku, ka faktiski aprits ekonomikas ieviešana nodrošinās darba rokas, tad lūdzu, tas ir tieši tās darba rokas, jo mums būs nepieciešami palīgi, kas sistēmas uztur un dod viņām ilgāku mūžu. Vēl viena ir uzturēšana un atjaunošana. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka arī, ja, piemēram, tas pats dators ir morāli novecojis, mēs nevis mainām visu datoru, bet nomainām tikai atsevišķu tehnoloģiskās iekārtas. Un vēl viena iespēja ir kalpošanas ilguma pagarināšana. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs intensīvāk izmantojam lietas, piemēram, tos pašus auto, vai mums vienmēr ir nepieciešams iestādē, ir vajadzīgs katrai savs auto, varbūt iestādes var lietot vienu kopīgu auto. Un tas prasīs arī pilnīgi citu pieeju, kā mēs skatāmies uz lietām. Mazāk mums būs vajadzīgs tas, ka mums lietas pieder, svarīgāk ir tas, ka viņas dod mums to funkciju, ko mēs vēlamies. Piemēram, ja mēs runājam par printeri, kas mums ir vajadzīgs? Mums ir vajadzīgs printeris vai mums ir vajadzīgs izprintētas lapas? Mums taču nav vajadzīgs printeris, vai ne? Tas, ko mums ir vajadzīgs izprintētas lapas. Un tas ir arī aicinājums skatīties uz to, ko mums vajag tieši tā. Mēs skatāmies uz to darbu pakalpojumu, ko mēs saņemam. Un tieši tā ir arī aprits ekonomikas ideja, ka mēs spējam saņemt tieši to pašu pakalpojumu un turpināt tieši tādu pašu dzīves kvalitāti, pie kādas mēs esam pieraduši, bet ar daudz mazāku resursu un materiālu patēriņu. Un ir Latvijā arī šobrīd jau redzam ļoti daudz skaistu piemēri, kur mēs varam redzēt aprits ekonomika darbībā, piemēram, Kārguru. Tas nozīmē, ka ne katram pilsētā ir vajadzīga mašīna, bet tajā brīdī, kad cilvēkam ir vajadzīga mašīna, viņš iesaistās Kārguru tīklā un viņš var pa nomas maksu aizbraukt tur, kur ir nepieciešams. Protams, cilvēkus bieži vien biedē piemēram nomas maksas izmaksas, bet es ieteiktu katram aprēķināt nevis tikai, cik maksā noma, bet izrēķiniet, cik jums maksā mašīnas uzturēšana gada laikā. Izrēķinot arī to, cik jums maksā autostāvvietas, cik jums maksā tehniskā apkope, cik jums maksā apdrošināšana, saskaitiet visu šīs izmaksas kopā, un tad jūs redzēsiet, ka faktiski tā noma ir izdevīgāks variants. Apgaismojums kā pakalpojums, ārpakalpojums arī Latvijā ir attīstījies. Faktiski, ko dara šis uzņēmums Lighthouse, viņi piedāvā nevis lampas, bet viņi piedāvā apgaismojumu. Kas jums ir vajadzīgs, lampas vai apgaismojums?
apgaismojums. It īpaši, ja mēs runājam par iestādēm, par ražošanas telpām. Un kur slēpjas tā aprits ekonomika šeit? Ja uzņēmums profesionāli uzstāda lampas, viņš rūpēs par to ilgmūžību. Ja lampas nokalpo, viņš zina, kam tās lampas atdot, kas viņas var pārstrādāt pēc iespējas labāk. Tātad profesionāls to var izdarīt daudz labāk, bet jūs saņemat savu gaismu, un jums nesāp galva, ko darīt tajā brīdī, kad jums izdegas spuldzes, kas, piemēram, atrodas augšējā stūrītī. Tas gan ir Nīderlandes piemērs, ko es jums gribēju uz beigām parādīt. Un šis piemērs mani paši iedvesmoja, jo tas ir Nīderlandes enerģijas uzņēmums, kaut kas līdzīgs Latvenergo, un tajā brīdī, kad viņi bija nolēmuši veikt šo pārbūvi, viņi zināja, ka netālu no viņiem ir viens cits milzīgs uzņēmums, kas ir pārvācies uz jaunām telpām un tagad nezin, ko darīt ar veco ēku. Un viņi sev paši pateica, ka nu, mēs tā negribam. Mēs gribam tomēr, lai mums nesāp galva par veco ēku, vai ir iespējams, ka mēs izmantojam šo pašu, kas mums ir. Tas, ko viņi darīja, viņiem arī bija iepirkuma process, un kā viņi paši atzina, viņi meklēja būvnieku ar līdzīgu DNS. Ja? Tātad nevis ļoti šauras tehniskās specifikācijas, bet viņi meklēja būvuzņēmumu, kas saprot viņu vajadzības un spēja to visu transformēt dzīvē. Jūs, tas vai nešķiet, ka tas ir no Nīderlandes. Tikpat labi tas varētu būt arī no kādām no Latvijas ainavām. Tas ir viņu iepriekšējās ražošanas telpas. Nu, lūk, un ko šis uzņēmums izdarīja? Viņi pārveidoja šīs telpas. Faktiski tā, ka viņi izmantoja 83% veco būvi. 92% izmantoja atkārtot izmantojams materiālus. Tur ir padomāts tiešām par sīkumiem, un ja jūs paši ieiet tajā uzņēmumā, bieži vien cilvēkiem bailes no aprits ekonomikas, jo viņiem šķiet, tas ir kaut kāds nu, second hand, tas ir sliktāk, mēs iztīsimies slikti. Šis uzņēmums izstās gan no ārpus, gan no iekšpuses, ļoti moderns, ļoti skaists. Tās ir telpas, kur ik viens gribētu uzturēties. Tas, ko viņi arī darīja, par ko mēs nereti aizmirstam, ir bijām, ka pie aprits ekonomikas pieder arī vieda mobilitāte. Un, piemēram, tas, ko viņi izdarīja, viņi vienojās ar tuvējo veikalu IKEA, kad cilvēki dodās uz veikalu. Sestdien, svētdien, vai ne? Kad cilvēki dodās uz darbu? Pirmdien, otrdien, trešdien, piekdien. Līdz ar to šis uzņēmums varēja vienoties ar veikalu, ka viņiem ir kopīgas autostāvvietas, un kuras mēs varam izmantot intensīvāk. Pie viena viņi uzreiz arī iekārtoja velo novietnes, viņi iestādīja kokus, un viņi arī vienojās par sabiedriskā autotransporta iekārtošanu. Kā redziet, tās arī viss šīs idejas, patiesībā sakot, viņas neizmaksā daudz, vai ne? Es pat teikšu, dalīšanās koplietošana ir lētāka, nekā katra atsevišķa lietošana. Tas prasa tikai izdomāšanu. Un tāpēc, jā, ar to es arī gribēju noslēgt, sakot, ka mums visiem ir faktiski, ka aprits ekonomika ir iespēja. Mēs no tās neizbēgsim, protams, viņa būs, bet tā mums ir iespēja padomāt racionāli un padomāt, ko mēs varam izdarīt. Un es arī izmantoju vienu citu Interreg projektu materiālus, kur mēs arī skatījāmies, kā ar aprites iepirkumu var ieviest aprites ekonomiku. Jā, paldies!